Atkal Juris Kalabāts labajā malā. Pirmajās minūtēs aktīvs centrēns. Gats Kalniņš grib pienācīt. Bumbu notver Igors Labas. Sitiens nesnāca spēcīgs pēc. Un šeit Labuts ļoti riskant spēlē, manuprāt, kupa pirms viņa nedaudz vārdu. Pēli, ieteiktu vārdsakiem neriskēt un īpaši nespēlēties savu vārdu tūmā. Šis laukums izskatās tikai labs, ja godīgi, ja tu sāksi spēlēt uz savu fiziku. Tiešie vārtos numur 12 Igors Labuts. Laukumā numur 22 aizsardzības mālā Aleksejs Kuplovs-Aģinskis, numur 14 Aleksandrs Ivanovs, numur 19 Sergejs Prokopkins, numur 5 Georgijs Georgijs Tokašvili. Numur 21 Georgijs Humarašvili. Tikas noskaņo savu komandu kāds, tu kaujinies, es noskaņojums kāda bļaušana dēr tu esi. Un vienīgais tehnisko sakos ir, ka, kad mums ir bumba, mēģinam kontrolēt, nešķirmies viegli no bumbas. Bet ar mēs par mazu draugu viņš. Seriālā. Ākrumā viņa dodas ne tur, kur tai vajadzētu lidot. Labuts pie saviem vārtam, ja pirmajā puslaikā viņš demonstrē. Milošējums tur steidzis nedar grib patraucēt ilūks aizsardzību, bet tas neizdodas, jo bumba nonāk visu sodlogu un kur Labuts nospēlē droši ar rokām. Lūkojas pēc otriem vārtiem, pagaidām gan konstruktīvu darbu darītien māsu, savukārt pretrakums Gata Kalniņa stūdījumā. Labuts ilgi gaida līdz pēdējiem brīdiem sagaida Kalniņa klāt, un tas viss rezultējies tādā, ka tādēļ, ka Labutam jāatceļ. Meties, ka mums arī zina. Andris Rikards zinām, un kādu taktiski diezgan spēcīgu treneri, arī pirms mačiem ļoti lielu uzmanību pievērš šādām te niansēm, taktiskām niansēm, pretiniekam niansēm. Beidzot, pēc ilgāka laika ir bijis arī šajā mačā, nu metai viens moments visā otrajā puslaikā, Kati Kaliņa atcerēsimies sitienu. Jautums piespēlēt priekšpirmums būs labu pie bumbas, bet Ivars savu negatavs parādīt mums, tāds laiks pēc.